Es esmu Amanda, un māksla man asociējas ar sajūtām. Es esmu Emīls, un māksla man asociējas ar atmiņām. Es esmu Kristiāna, un māksla man asociējas ar krāsām. Es esmu Adele, un māksla man asociējas ar izpausmi. Es esmu Emīls, un māksla man ir iespēja izpaust savas izjūtas. Mēs esam no mākslas studijas. Es esmu Dace, kas vada mākslas studiju. Nāc un pievienojies arī tu. Čau, spīdolieti! Es pieļauju, ka šobrīd atrodies skolā, kādos būtu no tiem kabinetiem, bet kopumā pieļauju, ka skolā. Tu esi savu ritmu pieslēdz pie kāda no šiem, arī šiem velostendiem. Ja nē, tad tevi atveda, vai tu apnāci skolu ar kājām. Mums pie skolas atrodas tā dēvētie guļeži policisti, jeb ātrumviļņi. Un starp tiem tu šķērso ielu pie kājie pārējais. Ideālā pasaule otrajam vadītājam ir jāsabremzē pie spīdo skolas vismaz 3 reizes. Bet reālajā dzīvē auto vadītājs uzņem ātrumu tur, kur būtu jābūt visuzmanīgākajiem. Bet nu labi, cik pa to skolu var? Brīvstundā tu nolēmi aiziet uz Mego vai Elvi. Saulēnam sausā laika vēl ir patīkam, bet lietēnā laikā gribas ātrāk aizskriet. Nāk skriet pa dubļiem. Vai tiešām Jelgavas pašvaldībai nav naudas, lai uztaisītu celiņus? Patiesībā tu ir pa fizikas personas īpašumu. Bet es tev nenosodu. Cilvēks pēc dabas ir slinka būtne. Bet nu labi. Man vispār bija jāpastāst par pulciņu. Mēs mācīsimies un veiksim izpētes, analizēsim, meklēsim atbildes un risinājumus. Iepazīsimies ar pilsētu plānošanu, arhitektūru, ainavarhitektūru, interjeru un vidas dizainu. Attīstīsim arī tādas prasmes kā skicēšana, rasēšana, plānošana, 3D modelēšana, maketu izstrādi. Un iegūtās zināšanas noderēs, ja ne profesionālajā, tad noteikti savā privātajā dzīvē. Ja tad es tikko visu uzrunāju, tad tiekamies. Sveiki, spīdolieti! Man tev ir divas ziņas. Vai labas vai sliktas, to izlemsi pats. Pirmā ziņa – tu jau eji savu karjeras ceļu. Vai tu to eji apzināti vai neapzināti, cik tu iegūties tajā, to tu zini pats. Otrā ziņa – es esmu šai skolā karjeras konsultants, un ja tu gribi iet šo ceļu apzinātāk, tad tu vari nākt pie manis uz konsultāciju. Visu informāciju varēs atrast skolas mājaslapā sadaļā karjera. Pagaidām, čau! Dzīve pārāk mierīga, nāc dziedāt! Hey!
kā lai es atrodu atbildes uz visiem šiem jautājumiem? Un vai tas ir jāzina? Demokrātija jāpameklē. Meritokrātija. Cienīgāko, apdāvinātāko vara. O, tosot ieviecis jauns. Un tā ir valsts iekārta, uz kuru it kā tiecas mūsdienu sabiedrība. Atlasīdama spējīgākos un nododama tiem varu. Ho, varbūt šis ir īstais pulciņš. Nāc uz erudītu klubu. Pats kļūst erudīts un iesaistēja arī citus. Es tevi gaidīšu. Kukū! Je m'appelle Anna et viens, on va apprendre le français ensemble. Kas vada Spīdeles valsts ģimnāzijā Eiropas parlamenta vēstnieku grupu. Tie ir jaunieši, jaunie politiķi, kuri tātad iegūst papildus zināšanas par Latvijas valsts pārvaldi, par Eiropas Savienības institūcijām un amatpersonām. Piedalās dažādās diskusijās ar amatpersonām. Un tātad veic arī pētījums. Vēstnieki tie, kas organizē pasākumus skolā, arī aicina piedalīties Eiropas parlamenta vēlēšanās, rīko Eiropas dienu un uz šo Eiropas dienu uzaicina Eiropas parlamenta deputātus. Mums ir labas tradīcijas, jo Jelgavas Spīdeles valsts ģimnāzijā ir viesojušies gandrīz visi Eiropas parlamenta deputāti, kas ir stāstījuši par savu darbu un par paveikto Eiropas parlamentā. Tāpēc aicinu pieteikties Eiropas vēstnieku grupā, lai veiktu kopīgus pētījumus, veidotu kopīgus pasākumus un varbūt dotos arī tātad ceļojumā uz Briseli vai Strasbūru, lai apmeklētu Eiropas parlamentu. Pulciņu saraksta. Tekstila dizains. Interesanti. Kur tas atrodas? Tu arī uz tekstila dizainu? Jā. Sako man. Tekstila dizains noteikti 302. Kabinetā. Sveiki, šeit mēs nodarbojamies ar tādu kolekciju veidošanas un arī daudz citu radošu darbu no teksta materiāla. Nāciet ciemos! Sveiks, Spīdolēn! Mans vārds ir Alīna un es esmu Spīdoles teātra pulciņa vadītāja. Es pati esmu absolvējusi Spīdolu un 6 gadus esmu bijusi šī paša pulciņa dalībniece.
Mani novērojumi vēsta to, ka Spīdols teātris visos laikos ir bijis skolas kultūras veidošanas stūrakmenis. Kas ir teātris? Teātris noteikti ir skatuve. Spīdols skolas zāles skatuve. Tā var arī būt skatuve Ziemassvētkos pie eglītes, skaitot dzejolīti. Teātris ir doma, kustība, virzība, vēlme pateikt kaut ko svarīgu un pateikt to caur teātri. Un es domāju, ka teātris ir cilvēki. Es esmu ievērojusi, ka vislabāk teātri sanāk izveidot tad, kad izveidojas kopīgs kolektīvs un notiek kopradīšana. Tāpēc es uzskatu, ja tev ir vēlme, tad pievienojies mums. Pirmā tikšanās reize būs 19. septembrī, otrdienā, 15:30 skolas zālē. Sagatavo kaut ko, lai mēs dzirdam tavu balsi. Tā var būt dziesma, vai arī kāds fragments no grāmatas, pasaka, dzejolis, varbūt anekdota, stāsts no dzīves. Kaut kas, lai mēs dzirdam tavu balsi un ieraugam to, kas tev ir svarīgi. Pašās teātra nodarbībās mēs pievērsīsimies improvizācijai, skatuves runai, mazliet arī skatuves kustībai. Ņemsim dažādas aktieru meistarības uzdevumus un spēles un, protams, veidosim kolektīvu, ar kuru tad piedalīties tajā Spīdols kultūras dzīvē. Galvenais notikums, protams, ir Spīdols diena, vēl ir valsts svētku uzvedums un arī Ziemassvētku uzvedums, kā arī cierēsim uz Valmieras skolām teātra festivālu. Brīvība sākas ar drosmi. Mana brīvība ir teātris. Varbūt tā kļūs arī par tavu. Pievienojies! Labdien, es esmu Jānis Rihards. Skolā vadu volejbola pulciņu. Šeit jūs redzat vienu no volejbola aktivitātēm, kas notiek Vilces dienas ietvaros, bet mūsu skola aktīvi piedalās dažādās sacensībās. Pagājušajā gadā mēs bijām top kausa finālā ar abām komandām, gan meitenes, gan zēni, gan mums ir sadraudzības spēles Lietuvā. Tā kā aicināti pirmdienās 15:20 līdz 17:30 un tādīs pašos laikos trešdienās un ceturtdienās uz volejbola pulciņu. Labdien! Es esmu skolotājs Joe Horgans, un mēs ar savu mediju komandu, mēs producējam visas šīs reklāmas, un ja jūs arī gribētu uzināt, kā to darīt, tad nāciet uz mediju klubu. Gaidīsim!